Skolotāji ir tie cilvēki, kuriem nereti ir izšķiroša nozīme mūsu dzīves ceļa sākumā. Tie, no kuru prasmes un atbildības sajūtas ir atkarīga mūsu nākotne. Jelgavā skolotāja dienai veltītajā svinīgajā pasākumā vairākās nominācijās tika teikts paldies daudziem, gan skolu, gan pirmsskolas izglītības iestāžu pedagogiem. Par mūžu ieguldījumu pedagoģijā tika apbalvoti Jelgavas mūzikas vidusskolas skolotājs Kārlis Venskus un Jelgavas pilsētas pašvaldības pirmsskolas izglītības iestādes Vārpiņa skolotāja palīgs Ruta Cirš. Skolotājiem vienmēr liela atbildība. Vienmēr visi, jācien visi skolnieki, protams, ir un jārūpējas, lai mans audzināšanas un mācību darbs nestu kādas augļas un lai skolnieki tomēr kaut ko iegūt no tā. Jauniem mūziķiem novēl citīgi mācīties un iegūt augstu mācības līmeni sasniegt un neapstāties, nekad nedrīkst pamest. Nepārtraukti jāstrādā ir un jācenšas vienmēr būt labākam. Kas jūsu darbā sniedz vislielāko gandarījumu? Bērni, kurus es ļoti mīlu. Un es nostrādāju jau 37 gadus, no 74. gada. Vai jūs varat saskaitīt, cik daudz audzēkņi ir? Neparu, pa 37 gadiem katrā grupā pa 25 bērni. Tas ir jārēķina, es to nerēķināju. Es vienkārši mīlu, ar mīlestību bērnus. Kādām jābūt raksturi īpašībām, lai būtu labs pedagogs? Nu, mīlošam. Vienkārši mīlošam. Nu, nezinu, stingri un mīloši. Viņi tagad visi man tā mīl, kas jau pabeiguši un skrien virs un rutiņi. Skrien apķer mani ārā, visi apķer mani rutiņi. Es apķer un tika rutiņi mīlu un vienkārši, nezinu, mīlu viņi mani un es viņus mīlu. Bet, nu, grūts darbs jau ir, bet, nu, es viņus mīlu un vienkārši viņi man arī mīlu. Visi mūsu intervētie pedagogi atzina, ka skolotāja darbs nav viegls, taču tas sniedz arī milzīgu gandarījumu, un lielākais paldies ir audzēkņu sasniegumu.